Sveiki! Te atkal es Aina Lūse. Ja atceramies, tad iepriekšējā reizē esam stāstīju par skaitļu kodēšanu, un šo tabū mēs vienreiz jau redzējām. Bet es pieļauju, ka jums tā arī netapa skaidrs, ja jums vajadzētu pašiem izdomāt tagad, piemēram, kā pierakstīt skaitli 13 binārajā kodā, tad kā tas īsti izskatītos. Un tāpēc šodien tad es arī mēģināšu to paskaidrot, iepšu pastāstīšu jums par skaitīšanas sistēmām. Nu, un tātad pirmkārt jau, skaitīšanas sistēmas cilvēces laikā ir bijušas daudzas un dažādas. Ir tādas, kuras agrāk ir lietotas, un šodien diez vai kāds no jums, piemēram, zina, cik ir ducis vai kāls. Kaut gan par duci mēs reizēm sakām vēlam ducis, un tad mēs zinām, ka 13, nu jā, un ducis ir 12. Un tāpēc tradicionāli joprojām, piemēram, bieži vien karotes vai dakšiņas veikalā pārdod dučos pa 12. Savukārt kāls ir tāda mērvienība, kurās kādreiz zivis tirgoja. Un ja pirka puskālu zivis, tad tas nozīmē, ka mēs dabūjām 15 ziltiņas. Un nevis uz kilogramiem kā tagad. Savukārt ikdienā arī mēs lietojam pat faktiski divas dažādas skaitīšanas sistēmas. Tā skaitīšanas sistēma, kurā jums liek atzīmes skolā un kurā jūs rēķināt matemātikas stundās, ir arābu jeb desmitnieku skaitīšanas sistēma. Savukārt vēstures stundās jūs iespējams gadsimtu nosaukumos saskaraties arī ar romiešu skaitļiem. Lūk, šis te XIVE ir skaitlis 14. Savukārt laiku mēs skaitām 60-nieku skaitīšanas sistēmā. Sekundes 60, kad ir pagājuši, tad ir 1 minūte. Kad ir pagājuši 60 minūtes, ir 1 stunda. Un droši vien varētu atrast vēl kādu dīvaināku skaitīšanas sistēmu. Bet dažām no tām ir kaut kas kopīgs. Un lūk, gan to, ko izmantā datorā, bināro skaitīšanas sistēmu, gan lūk to mūsu ikdienā pierasto desmitnieku vai 60-nieku skaitīšanas sistēmu, vienot tas, ka tās ir pozicionālās skaitīšanas sistēmas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka cipara pozīcija nosaka tā vērtību. Ja es uzrakstu 3 tā, ka tam seko 2 nulles, tad ir 300. Ja es uzrakstu tā, ka taisa trīnieka seko 3 nulles, tie ir 3000. Un jūs esat pieraduši un iemācījušies tā šos skaitļus nosaukt, bet vai kādreiz esat padomājuši, no kurienes tad rodās, kāpēc tad ir 100 vai 1000 vai varbūt 10 000 un miljoni. Un lieta ir tā, ka tā kā tā ir skaitīšanas sistēma, kuras bāze ir 10, tas nozīmē, mums ir 10 dažādi cipari, tad lūk, tā cipara pozīcija nosaka bāze, celta tādā pakāpē, kurš cipars pēc kārtas tas ir. Tikai mēs sākam skaitīt no labās puses, tad pēdējais ir 0, tad ir 1, 2, un līdz ar to tā arī sanāk. Trīnieks ir pēc kārtas no kreisās puses skaitot 2, tāpēc mēs tā vērtību nosakam 100, tie ir 300. Septītnieks no labās puses skaitot ir 1, tāpēc tas ir 10 pirmajā pakāpē vai desmitnieki, jeb 7 10, un savukārt pēdējie mums vienmēr ir 1, tāpēc, ka ja to zinām no matemātikas, ka kurš skaitlis celts pakāpē 0 ir 1. Tāpēc neatkarīgi no tā, vai tur ir 10 pakāpē, vai mums būs 2 pakāpē 0 vēlāk, tas vienmēr būs 1, tad 6 1. Tā mēs šo skaitli saucam. Bet to pašu principu tagad mēģināsim pārnest uz citām skaitīšanas sistēmām. Nu lūk, pārējot uz šīm te citām skaitīšanas sistēmām, sāksim pa priekšu ar bināro skaitīšanas sistēmu. Lūk, mums pierakstīt priekšā kaut kādu nulīšu viennieku virteni, un tas mazais divnieciņš galā ir apliecinājums tam, ka mēs domājam, ka tas ir binārās skaitīšanas sistēmas skaitlis. Jo faktiski jau varbūt mēs varētu domāt, ka tie tur ir kaut kādi 11 miljoni, un tas ir desmitnieku skaitīšanas sistēmas skaitlis. Un tā kā ikdienā mēs lietojam vienu sistēmu, tad to mazo skaitlīti parasti klāt neraksta. Bet, ja nu lūk, te mums ir ar datoriem saistītās lietas, kur ir gan viena, gan otra, gan vēl trešā skaitīšanas sistēma, tad skaidrības labad raksta klāt šo te saucamo bāzi. Tad atceramies, ka divnieku skaitīšanas sistēma nozīmē to, ka bāze ir 2, ja mums ir 2 pamat cipari, ar kuriem drīkst strādāt. Nu lūk, sanumurējam šos te cipariņus no labās puses, mums sanāk no 0 līdz 7, un izrēķinam pozīcijas vērtību. Tās ir divnieku pakāpes, sākot no 2 0, 2 1, 2 2 un tā uz priekšu. Un šie te skaitlīši, kas ir redzami, tos ir viegli izreikināt vienmēr no jauna, pietiek pareizināt ar 2, bet katrs sevi cienošs programmētājs zina divnieku pakāpes līdz 10, ieskaitot no galvas. 2 10 ir 2024.
Nu, un tālākais darbs jau ir ārkārtīgi vienkāršs. Vispārīgā formula ir tāda, ka cipars ir jārēzina ar viņa vērtību un jāsumē viss kopā. Tā garā formula te ir pierakstīta, bet faktiski binārā skaitīšanas sistēma ir ļoti ērta, tādēļ, ka ar nuli jau nav vērts rēzināt, tur ir nula, tad to mēs tā kā ignorējam, un savukārt ar vieninieku arī nav vērts rēzināt, jo nekas jau nemainās. Tā kā faktiski mēs vienkārši varam sasummēt tās divnieku pakāpes, kuras ir pretīm tā kā vieniniekiem, kuras tad mums piedalās šajā skaitlī. Un tas sanāks 64 plus 32 plus 8 plus 1, Un rezultātā mēs esam izreicinājuši, ka, lūk, ja šo te skaitli pārvērš uz desmnieku skaitīšanas sistēmu, tad sanāk 105. Tad jums nedaudz tas viss, lai labāk mūsu sestos galā ir jāpareiķina. Un pēc tam, kad jau kaut ko esat apjautuši par bināro sistēmu, mēģināsim pāriet uz oktālo skaitīšanas sistēmu. Oktālā nozīmē, ka mūsu rīcībā ir 8 dažādi cipari, no 0 līdz 7 ieskaitot. To ir tagad svarīgi šo te savu domāšanu šajā brīdī ieregulēt, ka mēs, piemēram, nedrīkstam lietot tādus ciparus kā 8 un 9. Lūdzu vienkārši oktālajā sistēmā tādu nav. Savukārt, ja mēs gribam pierakstīt skaitli 8, tad mums ir jāiztiek ar šīm te pārējo ciparu kombinācijām. Bet pārveidošana uz mums saprotamiem skaitļiem strādā pēc šī paša principa. Mēs pierakstām katram cipariņam klāt viņa pozīciju 0, 1, 2, izreikinām ciparu pozīcijas vērtību, un tas ir attiecīgi 8, 0, 1, 8, 1, 8, 8, 2, 8, kvadrātā, 64, bet šoreiz mums ir jānodarbojas arī ar reizināšanu, lai izreikinātu to skaitļa galīgo vērtību. Un lūk izrādās, ka tas ir 254 desmnieku skaitīšanas sistēmā. Lai būtu vēl trakāk, ieviesīsim vēl vienu skaitīšanas sistēmu, heksadecimālo jeb 16 skaitīšanas sistēmu. Tas nozīmē, ka mūsu rīcībā tagad vajadzētu būt 16 cipariem. Un te nu tagad atceramies no matemātikas. Cipars, tas ir kaut kas viens. Skaitli veido daudzi cipari. Tad cipars nevar būt, piemēram, 1-0. Tas jau ir skaitlis. Un līdz ar to mums tagad ir problēma, kur dabūt tādus 16 dažādus ciparus, ja mēs pazīstam tikai ciparus no 0 līdz 9. Un šī problēma tiek atrisināta ieviešot it kā jaunus ciparus, kas faktiski ir burti. Mēs apzīmējam turpmāk ciparu, jeb skaitli 10 ir A, 11 ir B un tā līdz F. Un skaitļi ir jāpieraksta izmantojot šos ciparus. Izliekās diezgan briesmīgi un rodās loģisks jautājums. Kam mums to vajag. Realitātē jūs ar to ikdienā varbūt saskaraties. Tiklīdz jūs sākat datorā kaut ko zīmēt vai apstrādāt attēlus un strādāt ar krāsām, tā jums pēkšņi mēdz parādīties ne tikai krāsu nosaukumi tādi red, green, blue vai yellow, bet arī kaut kādi maģiski kodi, piemēram 00FF99. Ko tas sasodīts nozīmē? Bet izrādās, ka to mums tik grūti nav saprast. Pirmkārt, tas nozīmē to pašu RGB modeli kodēšanā, ko mēs pieminējām iepriekšējā reizē. Tas nozīmē, ka pirmās divas nulītes ir sarkanās krāsas daudzums, tālāk FF ir zaļās krāsas daudzums un 99 ir zilās krāsas daudzums, bet 16 skaitīšanas sistēmā. Cik tas galu galā ir? Nu, mēs varam pārēķināt, cik tas ir, un noskaidrot, ka lūk šī te krāsa, kas šeit ir attēlota, gluži vienkārši ir tāds krāsas daudzums, kurā mums ir iekšā drusītiņi zilās krāsas, maksimālais daudzums zaļās krāsas un nemaz sarkanās. Tas nozīmē, ka tā ir zilgan zaļa krāsa. Un, ja jūs veidojat weblapas, tad jūs varat atrast tabulas ar tā saucamajām drošajām krāsām weblapām, un te ir fragmentiņš no šīm te drošajām krāsām, un rekur jūs atzēt tos krāsu kodus ar 16 skaitīšanas sistēmas skaitļiem. Tāpēc turpmāk vismaz jums būs izpratne, ko tas īsti nozīmē, es tā ceru. Tā, bet lai tā izpratne būtu labāka, atkal uzdevumi. Nu, un tagad mēs esam tā kā noslēguši sadaļu par pozicionālajām skaitīšanas sistēmām, un tāpēc kontrastam viena, kura nav pozicionālā skaitīšanas sistēma. Un tā ir jau tā pati pieminētā romiešu skaitīšanas sistēma. Atgādināšu, ka i-burtiņš nozīmē vieninieku, v-burtiņš piecinieku, x-iņš ir 10, un tālāk mēs skaitus pierakstam kombinējot šos burtiņus, no var izmantot arī dažus citus, kā piemēram c un l. Un mēs redzam, ka vieninieks paliek vieninieks neatkarīgi no tā, vai viņu pieraksta pa kreisi no v vai pa labi no v. Tātad pozīcija šajā gadījumā nenosaka ciparu vērtību, tad šī nav pozicionālā skaitīšanas sistēma. Nu lūk,
Ja nu mēs tagad esam sapratuši puslīdz, kā veidojās šo te skaitļu pieraksts, tad droši vien vajadzētu arī atrast kādu paņēmienu, ja jums tomēr vajadzētu uzzināt, cik tad ir 13 pierakstīts binārajā kodā, tad kā to uzrakstīt skaidrs, kā skatīties kaut kādās bezgala garās tabulās būtu nērti. Un šī ir tā reize, kad mums nodara algoritmi, tad paņēmieni, kā kaut ko droši un garantēti izdarīt. Un šoreiz tad apskatīsim algoritmu, kā pāriet no decimālās skaitīšanas sistēmas uz kādu citu skaitīšanas sistēmu. Un faktiski tas algoritms ir diezgan universāls, bet sākumā pieņemsim, ka D mums ir pozitīvs decimāls skaitlis, tātad desmnieks skaitīšanas sistēmas skaitlis, bet B ir tā kaut kādas citas skaitīšanas sistēmas bāzes, kuru mēs gribam pāriet. Savukārt reiz ir tukša virkne. Nu, lūk, un algoritms saka, ka kamēr tas D ir lielāks par 0, mums ir jāatkārto divas darbības. Pirmā darbība ir pie rezultāta pielikt klāt atlikumu, dalot D ar B, un tā kā ir pateikts, ka reiz ir virkne, tad šajā gadījumā atceramies, ka plusiņš nav saskaitīšana, plusiņš ir sakabināšana. Un mums piekabinās klāt pie rezultāta no kreisās puses iegūtais atlikuma lielums. Un tad, kad šī darbība ir izdarīta, tad mēs D vērtību nomainam pret to dalījumu rezultātu veselos skaitļos, kā tas sanāk. Un skaidrs, ka mēs tā dalam, tad beigās jau nav ko dalīt. Griežam ābolīt uz pusēm vēl, vairāk jau nav ko dalīt. Un tad ir algoritms savu darbu beidz. Lai to varētu visu labāk saprast, paskatīsimies ar konkrētu piemēru. Pieņemsim, ka mums D ir laimīgais 13, un mēs to gribam pārveidot uz bināro skaitīšanas sistēmu. Tāpēc B, ir tā skaitīšanas sistēmas bāze, ir 2. Un dalīšanas laikā mēs redzam, kā maz pamazītēm, pa soļiem programma pildās un iegūst mums dalīšanas atlikumus. Un ir svarīgi, ka šie atlikumi tiek rakstīti klāt no kreisās puses pie rezultāta. Un tad, kad beigās mums vairs nav spēka apgalvojums, ka D ir lielāks par 0, tad arī darbs beidzās un iegūtais rezultāts ir binārā virknīte, kas izsaka šo te 13-nieka vērtību. Ja jūs atceraties, ko mēs iepriekš runājām par pozīcijām, tad mēs, protams, varam pateikt, ka mums ir iesaistīts tās pozīcijas, kur mums ir 2 nultajā pakāpē vai 1, tā pozīcija, kur ir divnieks un kur mums ir, kur mums ir četrnieks un kur mums ir astotnieks. Jā, divnieks mums ir nulī, tur nepiedalās. Un 4 plus 8 plus 1 summā ir 13 tālūk. Tas droši vien bija diezgan neskaidri. Man te arī operators groza galvu, ka viņš neko nesaprot. Tāpēc mēs paņemsim vēl vienu piemēru un pamēģināsim vēl vienreiz pildīt šo te algoritmu, trenējoties pie reizes dalīšanā un arī tai pašā laikā saprotot to, ka tas algoritms ir universāls. Un mums nav obligāti jāpāriet tieši uz bināro skaitīšanas sistēmu ar šo paņēmienu. Mēs varam pāriet arī uz heksadecimālo vai 16-nieku skaitīšanas sistēmu. Tāpēc skaitlis, ko dalīsim, būs 174, bet skaitīšanas sistēmas bāze ir tas skaitlītis B, uz ko pāriesim, ir 16. Šoreiz tikai tā galva tā jocīgi būs jāieregulē. Ja 174 dala ar 16, tad skaidrs, ka 16 tur ietilpst 10 reizes. Un atlikumā pāri paliek 14. Bet mēs nedrīkstēsim rakstīt 14, jo mēs pārējām uz to skaitīšanas sistēmu, kurā burti jālieto. Mums būs jāraksta tā vietā E. Nu, lūk, un tā pakāpeniski dalot, mēs iegūstam rezultātu, ka 174 pārvērst desmitnieku skaitīšanas sistēmas uz heksadecimālo ir rezultātā A, E. Tagad padaliet paši drusciņās. Bet es vēlreiz jums uzplīšos ar šo algoritmu, lai parādītu, ka tas nav tikai pārējai no decimālas skaitīšanas sistēmas uz jebkuru citu. Mēs varam par taisno, piemēram, no heksadecimālas sistēmas pāriet uz bināro. Tikai atkal dalīšanas laikā visu laiku jāmēģina savu galvu tā kaut kā pārregulēt, ka ja mēs dalam C ar 2, tad īstenībā mēs dalam tā kā nevis C, bet domās dalam D, kas to C vērtību, kas ir 12, un tā tad rezultāts ir 6 un atlikums ir 0, un tas jau par laimi bija šoreiz vēl vienkārši. Ja mums būtu lielāki skaitļi, nu grūti ir cilvēkam tā pārregulēt to savu domāšanu galgalā. Cik jūs ilgi pirmajās klasītēs trenējāties, kamēr jūs vispār iemācījāties nosaukt skaitļus, piemēram 174,
Tas jau no sākuma nemaz tik viegli nenotika. Un tāpēc arī, lai mums nebūtu jālauz savas galvas par to pārēju, es jums izstāstīšu vienu vieglāku paņēmienu. Kā bez dalīšanas mēs varam pāriet no vienas skaitīšanas sistēmas uz otru, bet tas der tikai tām skaitīšanas sistēmām, kuru bāze ir divi kaut kādā pakāpē. Tātad no divniekiem uz astotnieku sistēmu, no divniekiem uz 16. Sistēmu ar šo paņēmienu var pāriet ļoti ērti. Kāpēc tās visas sistēmas tādas te pieminētas? Tāpēc, ka datorā viss ir divnieku skaitīšanas sistēmā. Bet divnieku skaitīšanas sistēmā skaitlis pierakstīts ir šausmīgi garš, daudz nulīšu vienanieku. Pārējot uz tādu skaitīšanas sistēmu, kā piemēram 16, skaitlīši pierakstās daudz īsāk. Un tāpēc datorā visas tās sistēmas ir faktiski grozās. Bet paņēmies lūk ir tāds. Ja mums skaitlis, kurš ir pierakstīts astotnieku skaitīšanas sistēmā un sastāv no diviem cipariem 4, 5, ir jāpārvērš binārajā kodā. Tad mēs nevis kaut ko dalam, bet gluži vienkārši katru ciparu atsevišķi pierakstam binārajā kodā, izmantojot 3 bitu virknīti. Tātad četrnieks, tas ir 2 otrajā pakāpē, un tāpēc viņa binārā virknīte ir 1, 0, 0. Savukārt pieciniekam ir vajadzīgs vēl klāt plus 1, tāpēc 1, 0, 1. Un lūk jums gatavs binārais kods ātri un vienkārši. Savukārt, ja mums tas skaitlis 4, 5 būtu nevis oktālās, bet gan 16 skaitīšanas sistēmas skaitlis, tad, lai pāriet uz bināro kodu, princips tas pats tikai virknīti jāraksta ir 4 bināru ciparu garumā. Nevis vairs 1, 0, 0, bet 0, 1, 0, 0. Un tāpat tās arī otrs skaitlīts. Un lūk šī te 8 nulīšu viennieku virtene, tad ir binārais kods. Savukārt, ja mēs gribam to darīt uz otru pusi, atkal līdzīgs princips ir, mums ir dota kaut kāda bināro ciparu virtene, un ja mēs gribam pāriet uz astotnieku skaitīšanas sistēmu, gluži vienkārši šo virteni sagrupējam ik pa 3, pa 3, pa 3. Un katru trīnieku pārvēršam normālā skaitlītī. Nu, tāpēc skaitlis 1, 0, 1 ir 5, skaitlis 0, 1, 0 ir 2, un tādā garā uz priekšu. Savukārt, ja mums vajadzētu to visu pārvērst, 16 skaitīšanas sistēmu, tad mēs šo te garo nulīšu viennieku virteni sadalām grupiņās pa 4. Loģisks jautājums, ko darīt gadījumā, ja mums, piemēram, pietrūkst kādā grupiņā ciparu. Nu, gluži vienkārši atceramies, ka mēs vienmēr drīkstam pielikt skaitlim no kreisās puses klāt, cik vajag nulis, un tas nekādā gadījumā nemaina skaitļa vērtību. Tāpēc arī šajā brīdī es tās nulis gan neesmu pierakstījusi, bet tā kā paturējusi galvā, jo tas jau nemainītu to paša kreisākā vieninieka vērtību. Nu lūk, algoritmu esam tā kā apskatījušies, un jums šajā te brīdī atliktos kāds uzdevums pašiem pārvērst no vienas skaitīšanas sistēmas uz citu. Un ja esat veiksmīgi tikuši galā šo uzdevumu, tad finālā es gan jūs aicinātu šoreiz arī kaut ko programmēt. Tas varbūt nebūtu obligāti jādara priekš Androidiem, jo godīgi sakot, Androidi ar to bināro sistēmu, es domāju, tiek labāk galā nekā jūs. Jūs to varat darīt vienkārši javā, bet, lai patrenētos lietot šo algoritmus, uzrakstīsiet šoreiz dažas programmas, bet tas arī par šodienai viss. Uz redzēšanos!